šo trešdienu notiks Finanšu ministrijas organizēta preses konference, kurā informēs par nodokļu politikas pārskatīšanas rezultātiem, iespējamām izmaiņām un scenāriju, veidojot nākamā gada valsts budžetu. Atgādināsim, ka sabiedrība ar iespējamām nodokļu izmaiņām politiķi iepriekš solīja iepazīstināties pirms Jāņiem, taču tas nenotika. Kas būs pamats tam, lai Latvija no diena attīstītos un palielinātu savu konkurētspēju? Arī par citiem tematiem šorīt intervija ar Saeimas priekšsēdētāju Daigu Mieriņu. Labrīt! Labrīt! Ja no nodokļu politikas izmaiņām mēs arī sāksim, vai jums, kā jums pašai, vai jums nešķiet, ka ir par vēlu tikai šodien nāk klajā ar šiem scenārijiem, iespējamām nodokļu izmaiņām, jo nu skaidrs, ka nodokļu skaidrs gan sabiedrība, gan uzņēmējs, gan pašvaldības ikviena no mums. Neapšaubām. Es esmu jau par to izteikusies jau pirms vēlēšanām, ka būtu ļoti labi, ja ar nodokļu izmaiņām strādājot pusgadu, varētu arī cieņpilni iznākt ātrāk un, protams, par to runāt un diskutēt. Jo vienmēr pie labākā rezultāta var nonākt tikai tad, kad ir kārtīgi izdiskutēts. Bet nu, šobrīd tā situācija ir tāda un mūs iepazīstinās tikai tagad. Bet nu, šī diskusija droši vien tad ir izpalikusi, jā? Diskusija nav izpalikusi. Diskusija ir notikusi darba grupā, kas ir bijusi pietiekami gana liela, un tur ir bijušas gaismīgas diskusijas. Tiesa gan tur nav aptverti visi nodokļu iespējamie izmaiņu varianti, bet nu, galvenie nodokļi tur ir apskatīti. Bet mēs zinām, cik trauslis ir koalīcijas vairākums Saeimā. Vai pašā koalīcijā būs atbalsts izmaiņām nodokļu? Nu, tieši par to arī šobrīd diskusijas notiek un skaidrs, ka to vajadzētu pienācīgi izdiskutēt. Mēs zinām, ka budžets ir gana saspringts un lai varētu arī visas nepieciešamās aktivitātes īstenot, ir vajadzīgi līdzekļi. Un, lai līdzekļus iegūtu, mēs pie šīs fiskālās telpas un pie fiskālās politikas mēs redzam, ka ir nepieciešams nodokļu izmaiņas. Tas ir skaidrs. Tātad viss būs atkarīgs no tā, cik ļoti mēs vēlēsimies savilkt jostas gadījumā, ja nodokļu izmaiņas nebūs. Un tas būs savukārt ļoti grūti priekš visiem, tāpēc, ka būs jāatrod tas balanss starp to, ko mēs varam atļauties, un starp to, kas mums pašiem arī mājasdarbs ir jāizdara. Ja budžeta veidošanas procesa vienmēr ir tāds papildu jautājums, vienmēr ir, cik stabila koalīcija tajā brīdī, jo tas tāds kaut kādā ziņā ir koalīcijas pārbaudījums, arī stabilitātes pārbaudījums, kā jūs teikt, cik stabila koalīcija? Tad labi. Redziet, koalīcijas stabilitāte vienmēr ir atkarīga no tā, cik ļoti kāda no partijām vai kāda no partneriem ieklausās otrā. Un tas vienmēr tā ir bijis. Un ja kāds paliek sarūktināts un ar zaudējumu sajūtu, tad, protams, vienmēr tiek uzdots jautājums, kāpēc es esmu nācis politikā. Man taču arī gribas kaut ko panākt, un tā ir ikvienam. Un tāpēc līdz šim ir ļoti labi bijis, ka ir bijusi vēlme ieklausīties arī partneros. Protams, tie lēmumi nav bijuši viegli. Viens ir tas, ka budžeta prioritāte kopējā ir viena, bet vēl ir ļoti daudz vajadzību, un tas nenozīmē, ka šīs vajadzības ir noliktas malā un ka par viņām netiek domāts, bet cita lieta, ka viņas ir jāatrod pašiem nozaru budžetos. Bet jau ierasta lieta, ka ministriju vēlmes krietni pārsniedz tās budžeta iespējas, kas būs tu ZZS prioritātes tieši budžeta kontekstā? Nu, mēs esam definējuši vienu lielo prioritāti, tās ir pašvaldības, kur neapšaubām mēs redzam, cik ļoti grūti ir gājis gan pagājušajā gadā, gan šogad. Un pašvaldībām tie pārbaudījumi ir viens pēc otra, un nu, pat runājot ar vienu no Latgales pašvaldībām, tā situācija neiezīmēs diez ko laba. Piemēram, ja pašvaldības vadītājs saka, ka nākamgad viņam vajadzēs aizņemties naudu, lai aizvestu bērnus uz jauniešu skolēnu dziesmu svētkiem, tas par kaut ko liecina. Tātad, tā un arī pie visa tā, ka pašvaldības šobrīd mazina gan darbinieku skaitu, gan mazina arī domā apsver par 4 dienu darba nedēļu, tā kā tas tā ir. Protams, mūsu nozares ministri ZZS pārvaldībā esošie ministrs ir atbalsts gan lauksaimniekiem, gan arī pensiju indeksācijas un visas šīs lietas. Tāpat arī mēs iestājāmies par banku nodokli, jo
faktiski arī tur ir iespēja atrast līdzekļus mūsu vajadzību nofinansēšanai. Jā, kā minējā, tiešām labklājības ministri, ekonomikas ministri, zemkopības un arī klimata un enerģētikas ministri ir zaļo un zemnieku savienības pāraudzībā. Vai tas nozīmē, ka domājot par budžetu uz EZS, ministri ir kaut kādā ziņā gatavi piekāpties par labu ne savas ministrijas prioritātēm un vajadzībām pretsatā liekot? Neapšaubām, jau pagājušā gadā veidojot budžetu šīs trīs prioritātes nebija neviens no mūsu ministrijas pārvaldībā esošajām. Skaidrs tika, kopējiem mērķiem ir jābūt savādāk, valdība nevar pastāvēt, un tie ir, tā ir ārējā un iekšējā drošība, un es gribu uzsvērt, ka iekšējā drošība ir tikpat svarīga kā ārējā, un tur mēs zinām, ka izaicinājumi ir, tas ir iekšlietu darbinieku atalgojums, robežsardzes darbinieku atalgojums, tā kā tie būs jautājumi, kas būs dienas kārtībā, un neapšaubām viņi būs jārisina. Jūs pieminējat šo banku nodokli, tur ir koalīcijas vienota izpratne? Par to tiek diskutēts, par to, kādā veidā to piemērot, bet es domāju, ka tur atradīs dzirdīgs auss. Vai ir zināms, kad plānots nākamā gada valsts budžeta projekta iesniegt Saeimā? Es esmu pārunājis ar finanšu ministru par provizorisko laika grafiku, un viņš man informēja, ka līdz 15. septembrim varētu budžetu valdība pabeigt izstrādāt, 15. Oktobrī varētu nest uz Saeimu, 30. Oktobrī varētu būt pirmais lasījums, un, ja viss ies raiti, tad 20. Novembrī varētu uzsākt budžeta izskatīšanu. Un pabeigt? Es domāju, ka tas, ko es iesāku arī pagājušajā gadā, ka mēs nestrādājam pa nakti ar tik nopietnu dokumentu, arī šogad tas turpināsies. Mēs strādāsim, tā ir trešdiena, 20. novembris ir trešdiena, tātad trešdien sāksim un turpināsim tik dienas, cik būs nepieciešams. Cik daudz atvēlēts laiks būs opozīcijas kritikai un Šobrīd nav izmaiņas budžeta, kādā budžeta debašu laiku izmaiņā. Tā tad ir tā kā kārtības rullī noteikts. Jūs jau minējāt, ka pašvaldības ir viena no prioritātēm, un jūlija izskaņas vētra pašvaldībām ir nodarījusi krietnus zaudējumus. Lēst, ka provizoriski ir nodarīt zaudējumu 26,8 miljonu eiro apmērā. Tas ir ārpus Rīgas. Jā, tieši tikai ārpus Rīgas, bet cik pat laba un raita norit tieši procesa palīdzības sniegšanā vietvarām? Kā man informēja, valdība strādā, lai šo palīdzību varētu arī pašvaldībām sniegt. Tā kā, mēs skatīsimies, domāju, ka visdrīzākā laikā tas varētu arī būt. Jums signāli nepienāk no pašvaldībām, ka varbūt kaut kur varētu ātrāk, raitāk visu ritēt? Protams, visi grib ātrāk, tāpēc, ka iedzīvotājiem nav laika gaidīt, viņiem ir jāremontē mājas, jāsaved kārtībā, tāpat skolas. Es tikko biju arī Jelgavā, Jelgavas pilsētā, ir divas nedēļas palikušas ģimnāzijai, ir jāspēj skolu savest vai vismaz atrisināt. Tas, protams, nav iespējams divu nedēļu laikā, bet situācija ir bēdīga, jo iekārtas, ar kurām bērni jābaro, ir jāgatavo ēdiens, nav kārtībā, iepirkumu tik ātrā laikā izdarīt nevarēs. Tā kā pašvaldībām milzīgi daudz jautājumu, kas ir jārisina dienas kārtībā. Skaidrs, ka viņi grib arī finansējumu ātrāk. Visdrīzāk, kā tas vienmēr ir bijis, ka pašvaldības tērē savus līdzekļus un pēc tam valdība tad arī viņus sedz. Vēl jautājums par Rail Baltica. Mēs zinām, ka parlamentārās izmeklēšanas komisija atsāks savu darbu šajā nedēļā. Tas, ko mēs zinām, ir izmaksas krietni pieaugušas, termiņi ir atlikti un atlikti. Šobrīd arī tiek meklēts tas īstais laiks, kad tā tālaini izsakoties šis projekts nogāja no sliedēm. Vai jums ir pārliecība, ka šis projekts tiešām tiks realizēts? Mēs redzam jau pēc pieredzes, ka daudzi nozīmīgi projekti bieži vien tiek realizēti ar dažādām aizķiršanām, tostarp termiņu kavējumiem. Šis ir ļoti sarežģīts projekts, ņemot vērā, ka ir iesaistīts trīs Baltijas valstis. Un, protams, ka katrs meklē to iespēju ātrāk no savas puses realizēt. Es domāju, ka projekts tiks īstenots. Protams, cik daudz vēl būs astes, kuras būs jānokopēt šī projekta, to mēs redzēsim laika gaitā. Skaidrs, ka daudz, kas ir pieklibojis gan kopējā pārvaldība, gan atbildības sajūta un izskatās, ka vienkārši politiķi no grūtiem lēmumiem, kā tas bieži mēdz būt, ir vienkārši izvairījušies. Piekopuši tā saucamo strausu politiku, kā pagaidām mēs vēl varam turēt, ciest, mēs tagad par to nelemsim,
Un pēc tam jau kaut kad, kaut kas, tas ir pilnīgi nepareizi, tāpēc, kad problēmas paši no sevi nekad neatrisināsies. Jo ātrāk tām ķersies klāt, jo ātrāk lietas ies uz priekšu. Un tas ir pamatprincips projektu vadībā. Nu, mēs skatīsimies. Protams, ir vairāk strateģiski jautājumi, kur ir jāatbild. Pirmkārt par trases, kāda tad tā trase būs, vai viņa būs tāda vai citāda, bet tas ir pirmais politiskais lēmums. Es domāju, ka varbūt vajadzētu arī Saimai beigās iesaistīties, jo mēs redzam, ka sākotnējais likums, ar ko tika apstiprināts pilnvarojums tālāk ministra kabinetam strādāt, jau šobrīd ir jāgroza, jo kaut vai termiņu ziņā mēs jau neiekļaujamies. Nu, varbūt Saimai būtu jāņem arī un jālēm par to, par skaidru pārvaldību. Likumā jau skaidri noteikt, kas par ko atbild un tad arī no tā prasīt. Nu, tā kā tas būs vēl diskusija jautājums, jo mēs redzam tos problēmu jautājumus, kas jau ir izkristalizējušies. Nu, par tiem būs jārunā. Taču jūs arī rosināsiet grozīt likumus Saimā? Nu, mēs vērtēsim, tāpēc, ka šobrīd likumā ir ielikts termiņš, kurš neatbilst patiesībai. Jautājums, kas, protams, nekad nav pazudis no dienas kārtības, iedzīvotāju aicinājumu palīdzēt neapskaužamā situācija onkoloģijas pacientiem ar zāļu kompensēšanu. Kā jūs teikt, kas teikt darīts nepareizi, ja arī šis jautājums atkal un atkal ir priekšplānā? Nu, redziet, mēs esam visi, gandrīz visi vienmēr saka cilvēks pirmajā vietā, bet reāli darbos mēs redzam pilnīgi ko citu. Un tad, kad valstī iet grūtāk un budžets nepildās tā, kā mēs gribētu, tad ir iespēja pārvērtēt visu to, kam mēs jau šobrīd tērējam naudu. Jo tas, par ko mēs šobrīd runājam, par cilvēku dzīvību. Un mēs redzam, ka mums ir pētījumi, no kuriem mēs varam šobrīd atteikties. Es nesaku, ka viņi nav vajadzīgi, bet šobrīd prioritāte ir mūsu cilvēks, mūsu veselība, un cilvēkiem tā ir arī pēc aptaujām ir viena no galvenām prioritātēm. Mēs varam pārvērtēt ļoti daudz ko. Mēs varam pārvērtēt funkcijas, kādas funkcijas mums ir vajadzīgas, kādas nav. Mēs esam runājuši arī par iestāžu apvienošanu, par optimizēšanu. Nu, tā dara ik pa laikam. Ik pa laikam mēs redzam, ka valsts pārvalde ir tieksme, paplašināties vai kā teikt, birokrātiskam aparātam palielināties. Un ja mēs ik pa laikam to nepārskatam un nemazinam, tad mēs netiksim galā nekad ar mūsu tiešajām vajadzībām. Nu tā tas, diemžēl, ir. Un šajā gadījumā es redzu, kad ir ministrijām visām jāpārskata arī savi izdevumi, jāpārvērtē programmas, kuras varbūt šobrīd varētu, no kurām varētu atteikties, un līdz ar to nofinansēt to, kas mums ir svarīgākais. Saimā arī var kaut ko konsolidēt? Jā, Saimā arī var konsolidēt. Arī es šajā gadā konsolidēju 4 štata vietas savā birojā. Samazināju. Man bija nakts sekretārs. Un tas ietaupījums? 37 vai varbūt pat vēl vairāk. Es nevaru uzreiz pateikt, bet katrā gadījumā liels. Bet es, ar ko es ar to gribu teikt, ka nu, tādus miljonus mēs uzreiz budžetā neatradīsim, bet maldīgi domāt, kad izdarot mazas lietas, mēs to naudu liekot kapēk pie kapēkas un eiro pie eiro, mēs arī atradīsim. Un tad mēs varam nofinansēt arī citas lietas, kas ir ļoti vajadzīgas. Krīt mazākām summām arī var paveikt ļoti lielas lietas. Jā, jā, tieši tā. Kad Saima atsāka darbu? 3. 3. septembrī. Jā, 3. septembrī. Skaidrs. Nu ko, paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies.